Ja decembra beigās, kad finanšu ministrs apmeklēja Rēzekni, pašvaldības vadība bija nozadusi un tikties ar Arvilu Ašerādenu negribēja, šodien uz galvaspilsētu Rēzeknes vadība atbrauca gan. Īsi pirms Ziemassvētkiem toreiz Ašerādenes situācijā pa Rēzeknes finanšu stāvokli zīmēja drūmu. Šā gada budžetā plānotais deficīts bija 20%, jeb 10 miljoni eiro. Mirklī, kad tam būtu jābūt apaļai nullei. Mēnesi vēlāk situācija ir uzlabojusies, tomēr vēl ne ideāla. Pašvaldībai mēneša laikā jārod veids, kur ietaupīt vēl 2,3 miljonus eiro. Un gadījumā, ja tas sanāks, valsts būs gatava piešķirt pašvaldībai aizdevumu līdz 5 miljoniem eiro iepriekš uzņemto saistību izpildei. Kopumā es gribu teikt, ka virzība ir pozitīva, un ja pašvaldība tiks galā ar šo te uzdevumu, tad tā pašvaldības tā situācija varētu teikt, ka viņa ir stabilizēta tādā līmenī, ka pašvaldība spēja funkcionēt un pildīt savas nepieciešamās saistības. Lai pazeminātu izdevumus, Rēzeknes doma jau šobrīd sašaurinājusi sabiedriskā transporta atvieglojumus, pašvaldības sociālos pabalstus, noņemts finansējums nevalstiskajām organizācijām, samazināts štata darbinieku skaits pašvaldībā, kā arī visdrīzāk tiks slēgta viena skola. Tomēr, lai nonāktu pie bezdeficīta budžeta, izdevumi jāierobežo vēl vairāk. Ja mēs runājam par iztrūkstošo daļu, kas ir 2 miljoni, droši vien tas būs diskusija starp deputātiem, un es domāju, ka jau piekta darba grupa, kas kar budžeta sagatavošanu 24. Gadam, tiks organizēta vai nu šodien ir piektdiena, vai nu nākošanā gada pirmdiena. Jo laikā tiešām nav daudz. Gadījumā, ja esošā vieta var tomēr veidus, kā ekonomēt neatradīs, pašvaldība ministra Inga Bērziņa nav izslēgusi iespēju domi arī atlaist. Pēc līkuma Rēzeknei šobrīd dots nepilns mēnesis, kur laikā jaunais budžets jāpieņem. Krišs Kairs, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.